Pludmales volejbola atbalstītāji. Bet, jā, tomēr gūs punktu viskārtībā ļoti tūpē tīkli bija Aleksandrs Samoilovs. 21. punkts Latvijai, 21-19, rezultāts par 7-1-0. Smita 8, tas viss ir nopietni, nu, mēs nevaram tā tikai ar smaidu uz lūpām uz to nolūkoties. Maču bombas lietuvieši ir atspēlējuši. Jāņa Šmēdiņa piespēlē. Šurkons un bomba laukumā. Aleksandrs Samoilovs savā stilā ar savu lausu rēcienu noslēdz šo te spēli. Liekas, ka spēlē ar lietuviešu noķērēt arī tādu īsto pludmales volejbola emociju, ne? Nu, arī pusfinālis bija ļoti saspringts un emocionāls. Un, jā, bet... Tas svarīgs, ka mēs uzvarējām! Yes! Cik svarīgi ir atgūt to spēles garš, jo tagad nu tomēr vairāk trenējāties nekā spēlējāt? Es domāju, svarīgi, nesvarīgāk ir tas, lai mēs redzam, ko mēs esam darījuši. Es tieši ar bumbu neesam baigi ilgi bijis kopā, tā kā Saši ir nedaudz vairāk, tā kā gribējās, tad, ko mēs varam, bet nu ir labi, esam apmierināts. Jā, bišķiņi tur tāds. Ir lietas, pie kā piesādāt, bišķiņi, man liekas, es vairāk smagnējis, Saša arī varētu būt bišķiņi asāks, tā jau būtu pašiem vieglāk spēlēt, bet, nu, visā kopumā baigi labi. Būtu laiciņš bišķi siltāks, tā jau man tur, tā es arī atvērtos vairāk vaļā.